dienu. Aizvārts, spēl arī Zīlēm. Zīles pēdējās vārti! Rīgas Dinamo izvirzās vadībā. 1-0. Tagad otrā virzienā Švanenbergs. Vārt priekšā mēģina izlasīt. Un viena trīpa vārtos! Švanenbergs 2-0. Angelosā nepabeidz. Mējā vārti! 3-0. Gīns Mējā! Bet turpat pie Vidala posarī atrodas temētiens un ļoti kvalitatīvs uzreiz no distances Olivers Kaski. Neitrālās zonas pārvarēšana diezgan veiksmīga. Vārti! Rezultāts 2-3. Izdodas Gricekam gūt trešos vārts pret Rīgas Dinamo komandu šajā sezonā. Iemetiens Zomskai Kaski no distances mētiens bloķēts. Kaski otrs mēģinājums. Tiks viņš līdz mētienam vēl pustās distances Mekundrība pie vārtos. Rezultāts uz tablo 3-3. Sāks svinēt vārtu gulmu. Nu, nebija. Mētiens arī pie vārtos. Tagad būs interesanti, jo noteikti paskatīsies to epizodu.